Re, viss ēters ir te! Energoresursi turpina kļūt dārgāki. Ne tikai gāze, kuras piegāžu deficītu iezīmē Krievijas kara Ukrainā sekas, bet arī elektrība, kuras cena biržā vēl vakar sasniedza nebijušu rekordu ierobežotu jaudu dēļ. Kā nesen norādīja Latvijas Bankas prezidents Mārtiņš Kazāks, enerģija būs dārga arī nākotnē un pagātne neatgriezīsies. Tā kā šis rudens un ziema būs smags laiks ikvienam, jautājumi par sagatavošanos apkuras un tumšajai sezonai aktualizējam regulāri. Arī šorīt sarunā ar enerģētikas ekspertu Juri Ozoliņu. Labrīt! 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 Skaidrs, ka tēma, par ko ir jārunā un jāskaidro šī ir, jo rudens diezgan strauji arī pienāks, gribam mēs to vai ne, bet vai vispār var tam sagatavoties? Kā jūs vērtējat to, kas šobrīd notiek gan valsts, gan individu līmenī? Par cik procentiem mēs tālredzīgi šobrīd rīkojamies? Nav svarīgi, cik procenti, bet tas, ka mēs esam vienmēr sagatavojušies un arī šoreiz sagatavosimies sezonas maiņai, un tomēr jāatcerās. Ukraiņi karo ar ieročiem, zaudē dzīvības, mēs piedalīmies ekonomiskā karā. Mēs esam izvēlējušies scenāriju un uz to dodamies visa. Nu, tā izsāksim, civilizētā rietuma pasauli karo pret Krievu pasauli. Un šeit nu, nav variantu. Mums ir jāsagatavojas, mēs tam gatavojamies. Mums būs jāsavelk josta. Un bez šaubām cenas aug, kas nozīmē signāls, mums ir jāinvestē. Tātad svarīga kombinācija. Nedrīkst nolaist rokas un teikt, ka neko nevar izdarīt. Mēs vienlaicīgi veicām ļoti nozīmīgus strateģiskus uzdevumus. Mēs pārējām uz pilnīgi jaunu ekonomiku. Tā izskaitā enerģētikas ekonomiku. Pilnīgi jaunu ekonomiku? Pilnīgi jaunu. Vai tas prasīs tik daudz laika, cik mēs spēsim izdzīvot? Tas turpināsies mūžīgi, bez šaubām, jo nekas neapstājās. Industriālā revolūcija ir notikusi vairākās pakāpēs, ir notikuši pasaules kari pa starpu. Nekad nekas nav apstājies, tāpat kā ne lauksaimniecībā, ne informācija tehnoloģijās. Bet mēs paši esam šajā tādā morāles pārbaudes brīdī, kad sākās sarunas par Eiropas vienotību un tam līdzīgs. Atvainojiet teikt, fona informācija, kurai nav īsti sakara ar reālo darbu. Nu, tātad gatavojamies ziemai, cenas ir augstas. Vakardien bija tāds, drīzāk, es domāju, tēma žurnālistiem, kāpēc tik augsta cena vienā stundā. Tas bija tirgus negadījums, bet pats fons rāda elektrības cenas augstas, gāzes cenas augstas. Visticamāk, un es atklāsākot prognozēju, kad aiziešana no Krievijas gāzes Eiropā notiks ātrāk nekā par to runā. Jā, nu tas jautājums, kas uztrauc ikvienu, un tas noteikti tā primitīvi visu situāciju iezīmējot, vai ziemā mūsu mājās būs pietiekami silts, lai vispār tur varētu komfortabli kaut cik uzturēties, vai būs elektrība, lai ziemas tumšajos mēnešos tad mēs arī redzētu un darbinātu savas ierīces, piemēram, un nu, vai vispār, teiksim, ražošana, pārtikas ražotāji, vai tiem būs pietiekami daudz šīs te enerģijas, lai varētu mūs visus nodrošināt ar ko paēst? Jā, tas ir, tātad, tas nav nekas vulgārs, un tas, protams, jūs vārdiņi lietojat komforts, iespējams, ka komforta līmeni mums nāksies pazemināt, bet tas atkal, tas ir tādēļ, lai izdzīvotu ekonomika. Tas bija ļoti svarīgs vēstījums, ko vakar von der Leyen paziņoja, ja jūs dalību valstīs tur kautriejaties un paši negribat runāt par to, ka būs grūti laiki. Mēs nākam ar iniciatīvu, nu tad vainojiet Eiropas komisiju, ko mēs aicinām iekonomēt gāzes patēriņu par 15%. Tieši tādēļ, lai industrija varētu strādāt, lai iedzīvotāji nenosalta. Cik zemu savus komforta līmenis iespējams savos mājokļos mums būtu jāpazemina? Nu, jādzīvo 18 grādos, 15 grādos, 15 grādi jau ir diezgan nepatīk. Jā, zināt, būtu labi virs nulles, bet es domāju, un tad pēc tam priecāsimies, kādas problēmas bija augstas temperatūras rezultātā un pašlaik ir Eiropā, kas maksā daudz, daudz dārgāk nekā mūsu apkuras ziemā. Nu jā, tas viss ir relatīvi diezgan. Bet par to gatavošanos domājot tās gāzes
gāzes piegāžu traucējumu mācības, ko arī Gaso nesen rīkoja. Tas faktiski arī noteikti bija jau tādas savu veida slodzes vai spriedzes tests, ar ko jārēķinās lielākiem rūpnieciskiem patērētājiem. Jā, es domāju, tas bija ārkārtīgi laba lieta, ko izdarīja Gaso. Cik tas arī savādi nebūtu meitas uzņēmums uzņēmumā, kurā Gazprom pieder lielākā daļa. Tātad tas parāda, ka pati gāzes industrija zina, ko darīt, jo tas ir pārdzīvots. Tas ir redzēts, šādi saraksti jau ir sen bijuši, un arī starp citu par elektrību ar šīs lietas ir darītas, un tādas saraksti eksistē. Bet tas bija ļoti pozitīvs signāls Latvijas valdība lietu. Pie lietas pieiet nopietni. Jā, vēl par sašķidrināto gāzi runājot, jo, protams, sašķidrinātā gāze tad tiek runāta kā viena no alternatīvām. Ja mums nav Krievijas gāzes, mēs lietojam šo. Bet daudz dažādas problēmas arī tīri globāli iezīmēs. Pirmkārt, ļoti daudz sašķidrinātās gāzes jau ir rezervējuši iepirkumiem, ir rezervējušas Āzijas valstis. Skaidrs, ka tur tās piegādes notiks. Otrakārt, dažādi šie sašķidrinātās gāzes ražotāji teica, ka nu, mēs jau esam gandrīz uz savas kapacitātes robežas. Vairāk ārā mēs vienkārši izdot nevaram. Un tad vēl jautājums, vai tie kuģi būs pietiekami daudz, cik ātri tie atnāks līdz mūsu krastiem. Un tad, kad tie atnāks līdz mūsu krastiem, vai vispār to gāzes transportēšanu varēs raiti noorganizēt? Kuģi ir daudz. Kuģi floti papildinās katru mēnesi. Strādā kuģi būvētājs intensīvi. Šis ir pašlaik biznesa cikls šai lietai. Ieguvēji, cik iegūs, tik iegūs. Skaidrs, ka mums ir Āzijas gāzi jāpārpērk. Tādēļ arī nevajadzētu lolot ilūzijas un solīt, ka gāze varētu kļūt lētāk. Nu, tā ir cīņa globālajā konkurējošā pasaulē par resursu. Un šis karš jau ir. Viņš ir cēlies resursu dēļ, un viņš turpināsies ar resursu ieročiem. Nu, tomēr viena lieta ir piegāde, otra lieta pēc tam ir attiecīga pārkraušana sadalē, kas ir termināļa jautājums par tā būvniecību. Ja mēs domājam par vietējo, vai cik tālu tas vispār? Ziniet, es par vietējo negribu neko teikt, tādēļ, ka valdība vēl pagaidām nav izvērtējusi priekšlikumus. Otrkārt, ugunsgrēks ir nodzēsts ar terminālu, kas visticamāk būs Inko Somijā. Mums ir pilnīgi vienalga kā Latvijas patērētājiem, vai viņš ir Igaunijā, Paldiski vai Hanko. Ar to nodarbājās. Tas ir tiek noteikts ļoti atklātā veidā ar publicētu informāciju. Pēc dažām dienām būs webinārs par to, kā būs piekļuva organizēta, tirgotāji mācīsies. Pašlaik tirgus un pati gāzes sistēma strādā diezgan labi. Un mūsu piegādes ar Klaipēdu notiek. Mēs esam globālajā gāzes tirgu. Bet, protams, pats tirdzniecības metodes ir stipri izmainījušās. Jūs sakāt, ugunsgrēks nodzēsts. Jo gāzes pirks notiks ar kuģiem. Jā, ugunsgrēks nodzēsts tādā ziņā, ka mums tur īpaši vairāk arī nav ko dzēst. Nu, tur ne, nu, ne, tomēr jāturpina vēl. Nu, tas nav nekāds pūļa mītiņš, protesta mītiņš. Tas ir profesionāli darbs, nauda, tehnoloģijas, termināls noīrēts, stāv Argentīnā gaida signālu, kad viņš varēs doties uz gatavo piestātni, kur faktiski notiek normāli darbi. Visticamāk līdz novembrim termināls būs. Domājot par dažādām alternatīvām tieši energoresursu ziņā, atomelektrostacijas arī tiek pieminētas, un nu, tur ļoti dažādi ir viedokļi. Francija joprojām turpina darbināt savas atomelektrostacijas. Lielbritānija paziņoja, ka būvēs jaunas. Vācija kategoriski ir nostājusies, saka, nē, mēs neiedarbināsim vecās, nav droši un tamlīdzīgi. Nu, cilvēkiem arī ir zināmas aizdomas, jau sākot ar Černobiļas katastrofu līdz Fukušimai līdz tam. No otras puses atoms, protams, tur nav CO2 izmeši un tamlīdzīgas problēmas. Jā, ziniet, manā telefonā ir 3 dienas, 21. gada jūlija, amerikāņu regulātori izdotā atļauja vienai no kompānijām uzsākt jaunā tipa elektrostacijas, modulārās tips projekta izstrādi. Es domāju, ka tāda tipa dokumenti parāda, ja jūs kaut ko sākat runāt par atomenerģiju, tad paskatāmies uz labākiem piemēriem, kā to dara. Un šis Amerikas Savienoto Valstu, mūsu strateģiskā partneri piemērs, ir lieliski, kā pamācīties,
kā izveido regulēšanas institūciju. Un šeit ir ļoti svarīgi lietas. Kas ir jādara ar kongresu šim uzņēmumu? Kas ar sabiedrību? Kā iziet cauri visām? Tātad, lai nepaceltos tādi jautājumi, ko jūs teicāt. Mums pašlaik ir populāri publicistiskajā vidē. Būs kaut kas jauns, droši, ļoti lēts. Pagaidām aizmirstiem par to 10 gadus, bet mums ir 10 gadu laikā jāsagatavojas pēc labākiem paraugiem. Es sirsnīgi ieteiktu medijiem sekot tādām progresīvām lietām un ātri atsējāt pelavus no tā, kas skanējas vieglos solījumos. 10 gadu laikā Latvijā var atrādīties savu mazā modulārā ja truna elektrostaciju? Par tur, kur, tās, kur tehnoloģijas ir attīstītas un jau darbojās. Tur runā par 10 gadu mums tas būtu ilgāks. Bet tad ir komerciālais cikls. Tad, kad tas tiek atstrādāts. Bet tas ir minimālais laiks, lai sagatavotos. Mazs piemērs. Somi nobeigs atomenerģijas atkritumu glabātuvi. Glabātuvs izbūves publikas pārliecināšanas cikls viņiem maksāja 50 gadus. Nu, tas, protams, ir ļoti resursu un laikietilpīgi. Jā, jā tā ir. Nevajag sajaukt ar ātri risinājumiem, absolūti nepieciešami rīt un šodien ar tiem, kas notiks pēc 10 gadiem. Vēl pāris lietas, kas ir varbūt šodien un rīt pieejams. Vietējie resursi, ko jūs sakāt par šķeldes, par kūdras, enerģētiskas. Jā, tieši tā. Nodarbojamies ar to, kas mums ir vējš, saules, šķelda. Jā, ja kāda ir tā enerģētiskā kūdra, teiksim. Ja, ja kaut kur Latvijā ir enerģētiskā kūdra un ja kaut kāds, ka viņi grib lietot, nu tad aprunājieties ar viņiem. Atkal jārunā ir ar tiem, kas to saprot un dara. Nozars pārstāvis saka, jā, mums sacīja to, ka viņi ir gatavi to darīt tīri strateģiski. Viņam nedēļ ienākumu tas būtu vajadzīgs, bet iespējas pastāv. Nu labi, tas ir, es mums ir trīs vietas Latvijā, kur iespējams būtu dedzināt bez sevišķām sāpēm kūdra. Savukārt varam ministrijas lēmums atteikties par labu kompensāciju no kūdras. Es domāju, tas ir ļoti pareizs lēmums, jo nevajag palikt pie tā, kas ir aizējošs. Bet mēs laik, protams, runājam par kara stāvokli atkal. Ekonomiskā karā. Viss, ko var izdarīt, bet jāizdara ar to, ar ko var izdarīt. Bet jūs ļoti labi teicāt, mums ir jānodarbojas pie tā, kas mums spīd, pūš un kas mums aug mežā. Ozoliņa kungs, sarunas noslēgumā pavisam īsi, vai jūs varat mums atklāt, kā tiek apsildīts jūsu mājoklis? Jā, man ir divi īpašumi laukos, kur, protams, koka aug par logiem iekšā, un kur es dzīvoju laik pa laikam un attīstu savu saules elektrostacijas projektu. Un Rīgā man ir Rīgas siltums. Nu, es pārcietīšu. Tik lēti nekad nebūs, kad es vispār gandrīz neko nemaksāju par elektrību, kad bija helikoptera nauda, kas bija ļoti, ļoti smieklīgi, man vispār izskatījās. Bet izdarīšu. Pietaupīšu naudiņu tagad. Nu, ko, paldies par ekspertīzi, gan ar tādu plašāku globālu skatu, gan arī ar personiskās pieredzes padalīšanos. Un noteikti nu, vērosim, sekosim līdz, kā teicāt, arī progresīvajiem piemēriem, kurus cerams varam pārņemt, lai jau tādā vidē tieši attīstītu. Skatāmies labāko un pārņemam labāko un neuzķeramies uz populismu. Paldies liels par sarunu. Paldies jums, Ar. Ozoliņš, enerģētikas eksperts.